nekā varbūt bērni. Jā, skolotāji ļoti apvainojušies. Viss ar skolotājiem, viņas netiek pieminētas. Mēs noteikti to labosim jau nākamajā spēlē šo ceturtdienu 27. augustā, kad šeit viesosies Čerapovičs Severstaļ. Bet šodien, kā jūs paši redzat un jūtat, tad mūsu līdzstē no arēnas Rīga nāk ārā smaidīgi, pozitīvām emocijām pārbagāt un pārunā aizvadīto spēli, kurā Rīgas Dinamo rezultāti 3-1 uzvarēja divkārtējos Gagarina kausa ieguvējus un divkārtējos Latvijas dzelzceļa kausa ieguvējus Kazaņas Akbars vienību. Mūsējos vadībā izvirzīja spēlējot skaitliskajā mazākumā Kaspars Saulietis, kurš arī oficiāli kļuva par šīs sezonas pirmo vārtu autoru Rīgas Dinamo sastāvā. Pēc mača emocijas bija arī ģertuvē un Kasparam Saulietim. Vai mūzika jālaik, man prasa čāri vienkārši. Kas tagad izziņāsot vai mūzika jāliek? Nē, mūzika, mūzika. Apsveicu ar uzvaru un oficiāli jaunajā sezonā pirmo vārtu autors. Varbūt to situāciju var aprakstīt spēlējām skaitliskajā mazākumā? Jā, spēlējām mazākumā un sanāca, ka gandrīz izlacu izskrēju vienatnē pat vārtiem, bet redzēju, ka visai ass leņķis ir, tāpēc mēģināju līst uz vārtiem. Laimīgā kārtā viņi ierakoja vārtus, tā kā dieviņš stāvēja klāt. Tevi tur būtu divas minūtes pret tevi iedavuši, vai tu redzēji, ka tā ripa tā kā slīd iekšā, vai tu uz to neskaties? Skaties, tā kā ka komandas biedrs piesildoja un aptierka. Jā, es pat nemaz neredzēju, kā viņi slīd iekšā, es jau biju aiz vārtiem un sanāk. Labi vēl, ka kājas neiznes vārts ārā un sanāca tiešām cerēju, ka būs tad uz bulīti, bet laimīgā kārtā viņi ierakoja vārtus. Vai palīdzēja šodien Akbars uzvarēt dzelzceļa kausā pārbaudes spēles pret viņiem? Es domāju, ka palīdzēja tas, ka mēs nespēlējam divreiz dzelzceļa kausu ar viņu. Vienkārši tas būtu pārāk bieži tik īsā posmā spēlēt pret viņiem. Un, es ticēju, ka mēs šito pirmo spēli viņiem vinnēsim tā arī notu. Līdz tajā arēnā vai viņa dzīve uz priekšu papildus motivāciju kaut kā deva? Jā, lieliska atmosfēra bija. Tā kā cerams, ka tāda atmosfēra būs arī visu sezonas garumā. Un, prieks bija spēlēt, prieks gūt vārdus. Tā kā cilvēki priecējās, tas vienkārši lieliski. Otrajā trešdaļā Kazaņas komandas kapteins Aleksandrs Svitols gan prata izlīdzināt spēles rezultātu 1-1, bet mūsējie parādā nepalika un ļoti iepriecināja mūsu spēlētāju. No sākuma ar precīzu talšāvienu pretinieku vārtu stālajā stūrī saplēsa Miks Indrašis, bet Gunārs Skorcovs pielika punktu šai spēlē ar rezultātu 3-1. Drausmīgs skaitliskais vairākums. Tāds bija komentārs mūsu pretinieku komandas uzbrucēja Justina Azevedo izpildījumā. Kā viņam patika atmosfēra arēnā un ko viņš saka par pirmo zaudējumu turpmākajās minūtēs? After the opening game in the KHL, last 1-3, how was it today in Riga? It was a good atmosphere. We obviously didn't get the outcome we wanted. I don't know, we got to start scoring some goals here. Was it different Dynamo against you play tonight versus the Railway Cup? Did they play a different game? I don't think so. You know, they played well when we played them in that tournament there. I don't know. Maybe they just wanted it more than us. You lost the first goal in a power play. Did that kind of shut you down? No, it didn't shut us down, but obviously you don't want that kind of goal to go in, especially on the power play. So, you know, our power play is absolutely terrible right now. So we gotta do something. Was it hard to play against the sixth player here in the arena? I don't know if it was hard. It's fun. It was fun. You gotta enjoy playing in front of a crowd like this. Thank you very much. Yeah, thanks. Otro spēli savu skatītāju priekšā Rīgas Dinamo spēlētāji aizvadīs jau ceturtdien 27. augustā, kad pusaustoņos vakarā pirmajā iemetienā tiksies šajā sezonā ar Čerapovičs Severstaļ. Tā kā aicinām katru no jums būt klātienē arēnā, taisīt kārtīgu troksni, kā to šodien darīja nedaudz vairāk par 7,5 tūkstoši skatītājiem, jo nākamā mājas spēle būs ar 20 dienu pārtraukumu. Turamīšs par mūsējiem labs sākums, tas nozīmē, ka būs labs turpinājums. Un aicinu kopā ar jums katrā spēlē rakstīt Rīgas Dinamo 8. Sezonas bezgalīgo emociju hokeja stāstu. Ar mani Simsons Mārcis Krasovskis. Priekš jums visas sezonas garumā. Nāciet, skatieties un turam īkšķus!